Re, viss ēters ir te! Latvijā ir augstākais alkohola patēriņš uz vienu iedzīvotāju Eiropas Savienībā. Saskaņā ar Veselības ministrijas pausto, 40% iedzīvotāju alkoholu lieto riskanti un pārmērīgi. Lai situāciju labotu, ministrija rosina ieviest dažādus ierobežojumus grādīgo dzērienu pārdošanā. Savukārt valsts policija vēlas plašākas iespējas veikt kontrolu pirkumus alkohola tiešsaistes tirdzniecībā. Plašāk Iljas Kozina sižetā. Alkoholisko dzērienu pieejamība Latvijā paplašinājās COVID-19 pandēmijas laikā, kad grādīgos dzērienus sākuši tirgot arī internetā. Līdz ar to grādīgās dzīves patēriņš tikai pieauga. Pirmām kārtām jau tas ir COVID un trauksme, depresijas. Bieži vien ir arī tas, kad ir iespēja strādāt attālināt un līdz ar to var arī vienlaicīgi lietot alkoholu. Pieaug vardarbības ģimenēs, pieaug dažādu citu saslimšanu, faktiski gan sirds asinsvadu patoloģijas, gan citas, ne tikai narkoloģiskas un atkarību problēmas. Lai mazinātu alkohola pieejamību Latvijā, Veselības ministrija sadarbībā ar nozares speciālistiem piedāvā vairākus risinājumus. Piemēram, tiek piedāvāts uz alkoholisko dzērienu iepakojumiem norādīt informāciju par to sastāvdaļām, uzturvērtību, kā arī izvietot brīdinājumu, ka alkohols negatīvi ietekmē veselību. Šādus brīdinājumus tagad var redzēt uz cigarešu paciņām. Vēl virkne piedāvāto ierobežojumu attiecas uz alkohola tirdzniecību azartspēļu vietās. Paredzēts aizliegt azartspēļu zālēs un kazīno piedāvāt šos te alkoholiskos dzērienus par brīvu un aizliegt tātad šo te tirgošanu pie šiem te azartspēļu automātiem un citām spēļu iekārtām, lai mazinātu šos te riskus veidoties divām vienlaicīgām atkarībām. Vislielākās diskusijas gan ir par piedāvājumu ierobežot alkohola tirdzniecības laiku no pulksten 10:00 rītā līdz pulksten 8:00 vakarā. Taču valsts policijai šobrīd ir grūtības kontrolēt atļauto alkohola tirdzniecības laiku. Īpaši interneta vidē, jo ministru kabineta noteikumi valsts policijai pagaidām ļauj veikt kontrolpirkumus tikai skaidrā naudā. Mums ir jāatrunā šis kontrolpirkums, lai mēs varētu personai, kur iesaistās kontrolpirkumā, ja tā ir nepilngadīga persona ar vecāku atļauju, kā tas ir visa kārtība, ja, vecāki piekrīt, vai viņš tiesaistē var pasūtīt no savas internetbankas. Kā norāda Selēna Laura, darbs pie ministru kabineta noteikumu grozījumiem, kas atļautu veikt alkohola kontrolpirkumus arī tiešsaistē, jau ir sākts. Grozījums ministra kabineta noteikumos virsīs iekšlietu ministrija, taču konkrētus termiņus pagaidām prognozēt ir grūti. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.